Nelielā kafijas pauzīte. Nu, labrīt no rīta, cik jaušs šis rīts. Kaut katrs rīts būtu tikpat jauks. Nu, kā tad? Rīts ir pilnīgs sūds. Rīts ir pilnīgs preteklis rudens. Kaut kāda migliņa te pilina no gaisa un tā tālāk. Bet, nu ko, ir jāuzfilmē šitais te mega video. Jāparāda, ka ir fasāde pabeigta. Šitais varētu būt, šī varētu būt titula bilde. Ka māja ir pabeigta nosiltināta, kā pēdējā viģikā. Jūs, man liekas, ka redzējāt tik daudz, ka bija nosiltināts gandrīz līdz augšai šitā tikai siena, vai ne? Un es taisījos sākt šito, vai kaut kas tam līdzīgs. Bet, blin, kā lai paiet kaut kā vairāk no malas, o? Lai jūs varētu saprast, o, šitā varētu būt titula bilde. Lai jūs redzat, ka kā izskatās pilnībā, nu kādā pilnībā, ko es te mūldu, tā siena jau nav nosiltināta no tās puses, bet, nu, principā ir izdarīts tik, cik es gribēju izdarīt šogad. Kā tad skatāmies, ir nosiltināta šitā siena, ir nosiltināta visa šitā puse. Paķiesim kafiju savādāk atdzisīs. Ir nosiltināta viss šitas, viss ailītes, augšā uz balkona, kā jūs redzat, pašā augšā, ja, tur čik, uz aiz stūras jumtiņu, tur es nenosiltināju, jo, nu, tur ir lielāks darbs, atkal tur tas bleķis no sienas jāskruvē nost un jādarās, bet, nu, mans plāns bija arī šitika daudz arī izdarīt šogad. Te viss ir nosiltināts, viss ir noarmēts, pamati noarmēti, arī šitā siena. Redziet, šeit ir visa viesistaba iekšā nopakota. Viss pamati, sienas, viss ir noarmēts un viss ir nogruntēts arī. Pamati vienīgais nav vēl nogruntēti, jo es viņus te armēju kaut kad nesen. Es aiziešu otrā pusē, jūs redzēsiet, ka nu nenormāli lēni žūst tagad armētais. Starp citu jāaizved čomiņam. Mazajam draudziņam atpakaļ trepes, kuras es no viņa aizņēmos siltināt, nu, nenormāli. Iedomājies, visā apkārt mājiem vienkārši dirsos ar trepēm un ar tiem veciem koka steķiem. Nu, pilnīgā kā muļķošanās, nekad vairāk tādu muļķošanās netiks darīt. Bet, nu jā, rekuru tā tad nosiltināts ir, kā jūs redzat, līdz tur iekšā, tur, kur ir loģijas durvis, un bums ir ielaists iekšā līdz stūrim, nosiltināts loģijas durvīm, ailes. Īstenībā, zin ko, tūlīt pat uzkāpsim, es jums parādīšu, kā tur izskatās. Tūlīt pat parādīšu, starp citas Fordņa mēļa mainī. Un vēl šādas tādas lietiņas. Jā, re, kur te ailes nav taisītas, jo te ir vēl vecais loks, kurš tiks kādreiz mainīts. Uzkāpsim augšā. Re, kur šitā izskatās augšā, kā ir nosiltināts te un iekšā līdz tur stūrim. Un šeit viss šitais stūrs, par cik te ir jaunās šitās te loģijas durvis. Un tāpēc es gribēju te visu vismaz līdz stūrim nosiltināt. Ailes viss ir nosiltināts, nopakotas. Un viss ir tā kā bankā iekšā, viss viesistaba ir pilnībā nopakot, un patreiz es vēl apakšā man džims sanāk zem viesistabas, un es patreiz siltinu griestus, līmē divnieku puķiku uz griestiem džimā. Un principā, jā, šite nav siltināts vairs, te jau aiziet virtuve. Šitā ir vienīgā mājas puse, kura nav nosiltināta, jo reāli es vairs nevaru paspēt. Nu nevar vairs paspēt laika ziņā, jo nu jau ir mīnus ārā jau, nu kā mīnus, kaut kāds mīnus viens varbūt bija naktī vai nebija vai nula, nu salnas un viss, nu kā jūs redzat, jau nedēļa žūst tas mans armējums un viss tagad bija pēdējais laiks, kad pabeigt ārā fasādes darbus. Te, ko es izdarīšu, es vēl te notaku uzlikšu, jau Džekam pasūtīja čomakam notaku un trūbu, kas aizies čik, līkumiņš tur un lejā līdz lejai. Jo patreiz viss no lielā jumta līst virsū uz mazā jumtiņu, no mazā jumtiņa līst uz loģijas, līdz ar to iekšā garāžā sūcās ūdeni caur vecajam rubikam, un viss te ir slapš, un viss siena ir slapš, un tas galīgi neairē. Te vajadzēs vismaz šogad notak šeit, lai viss tas te līst lejā. Duks uzmanīgi klausās, ko es te daru,
ko es te daru un ko es te stāstu. Bet, nu jā, es domāju, ka jāuzfilmē šitais te pēdējais fasādes mājas video. Jā, jo pēdējās tur pabeidz un vairāk pēc tam arī nefilmē. Man kaut kā nefilmējās, jo es biju iekārsts, lai varētu pabeigt visu to fasādu. Reāli, nu uz beigam jau bija tā, ka naktī jau man muri grādījās. Es nevarēju naktī vienkārši pamodos un divas stundas nevarēju gulēt, jo galvā visu laiku griezās. Kā lai es pabeidz to fasādu līdz ziemai, kā lai es pabeidz to fasādu. Un nu visu laiku un līdz brīdiem, kad nu pilnīgi jau nu besis, nu goda vārds jau besis, iedomājot, es viens pats uzrāvu šito te vienkārši mērkaķa ātrumā, bez kādām stalažām, vienkārši viens pats nosiltināja māju, ja, nodībeļojas ar citu, paldies Džekiem no stacirenta Valmierā, jo man bija tas mazais urbīts, kurš man tagad nosvila, es mēģināju sadībeļot, izurbu divas dībeļas un nospļāvos nosvīdes un izbesījies, ejiet jūs dirst, aizbrauc uz Valmieru, uz stacirenta, noīrēju ritīgo perfi, ja, un pēc tam tā kā sviestā vienkārši žum, sadībeļoja caurnes, tā kā paldies Džekiem, tikai vienīgi labi par šiem var teikt, ja vajag ko izīrēt, starp citu arī viņiem stalažas ir, es apskatījos, mēs jau tur runājām, tā kā nākošu pavasari iespējams, ka stalažas būs jāpaņem nomā, bet nu jā, vat šitā te ir, noiesim fiks riņķi apkārt mājai, nu jā, kā jau es teicu, šitas arī mans bija plāniņš šī gada nosiltināt, lai ir iesiltināti visi viesistabi, tagad ir vēl papildus jauns loģijas durvis ar trīs stikliem un viss ir nopakots un no apakšu nopakots un nu ir jābūt šogad silti, ir jābūt mazākam arī malkas patēriņam, bet nu kā jūs redzat, šitā te puse palika nesiltināt, jo es vienkārši fiziski vairs nevarēju uzspēt, jo nu man ir arī pilnas mājiņas darbs. Kurš nav no 9 līdz 5, ja, kurš ir 10 stundu darbs un 5 dienas nedēļā. Un es tikai brīviem brīžiem to vien daru kā maucu māju. Un vairs ne finansiāli nevarēju pavilkt, ne laika ziņā, ne arī gribēšanas ziņā. Man jau bija, nu, godvārds, šitā te jau tā tie remonti. Tie, kas remontējās, tie var sapratīs ļoti labi. Bet šitā, jā, nu, te paliek vienīgais stulbums, ka te ir augšā vēl guļamistabs viena siena, ja. Bet tajā vāksimies mēs iekšā, otrā pusē tur ir puikām istaba, tā arī ir pilnībā nopakota jauniem logiem un tā kā tur atremontēšu. Bet nu jā, te ir virtuve, te ir kurtuves telpa, kurai es iespējams, ka vispār mūrēšu cietos logus, jo viņa nafī tur nav vajadzīga. Šitos gan atstāšu, jo tie pagrabam vienā telpā, otrā telpā, bet nu arī te vajadzēs noteks pielikt, jo reāli viss slīst virsū un ka viss pamatiem slāpi, bet nu tas jau ir nākošu gadu. Darbiņš. Nu, reku, jūs redzat, es te šaka veidā atstāju, kur piešūt nākošajai sienai, ja? Bet, nu, te es likšu normāls stalažs, lai var normāli cilvēcīgi šancēt. Un, reku, kā jūs redzat, te ir armētais kaut kāds, reku, tur es vakar vēl noarmēju iekšu. Un te bija kaut kāds pusnedēļa atpakaļ, un vēl joprojām mitrs ir iedomājieties, kā nežūst. Pamats noarmēju, reku, te iekšu viss izarmēju. Un augšu noarmēju, un ne sūda nežūst, ja var dienām viņš stāv mitrs, tā kā es ļoti ceru, ka kaut kad viņš nožūst, lai es varu nogruntēt. Nu, viss pareizi ir sagruntēt, viss fasādi ir nogruntēt, bet jā, tikai paliek tā iekšē, tur ir vansistam, tur ir puikam pagaidām guļamistam, kur būs mums guļamistam, un te ir, jā, tolēt. Un te ir lejas istaba, kamīna istaba, ja. Un te īstenībā es arī tagad durvis ir cietas no tās puses aiztaisīt, te ir kurtuvei tāda telta, kur malku samest. Un tur arī ir siena, kura ir toletes siena. Un toletē vienmēr, zin kā bija, toletē bija tādas trūbas, kuras es nošūvu ar eģipšu kasti. Pirms es nošūvu, tolet bija siltākā telta, kur varēja aiziet pasēdēt uz podu, reāli pasildīties. Tiklīdz es nošūvu tās trūbas, tad tur varēja zobs klabināt tajā atajā. Bet nu tagad arī redz, viss ir nosiltināt tolet. Un īstenībā te aiziet siena iekšā, kur es arī tikko pabeidzu ar piecinieku puķiku nosiltināt. Tā kā arī ate ir nosiltināt pilnībā. Nu tikai vecais loks vēl. Tā kā varēs atkal iet tur čilot rulēt telefonu, čilot. Un tā kaut kā, jā. Šitais arī bija mans mērķis pabeigt šitik te tālu, visu nolīmēt, noarmēt un galvenais nogruntēt. Un vēl visu esam gatavi ziemai, principā. Esam gatavi ziemai, jo
Jo, nu, tagad, nu vienīgais vēl palodas, jā, un te Džeks atbrauc, nomērī, te pats smiltenē, koriš no saules jumtiem, 1, 2, 3, 4, 5 palodas, un zem durvīm balkona arī maziņa palodzīt, 6 palodas, nomērī, un teica, kaut kad nedēļas beigās būšot gatavs, tās es vēl šovīt gribu uzlikt, jo te ir sieņa, jau tagad ir, zin, pareizais biezums, un uzlikt palodas, jā, un viss, tā kaut kā. Tāds bafankols malacis uzķēra un uzgrāba šito te mega darbiņu. Tagad, principā āra darbi ir viss. Tagad var kaut sākt sniegs putināt pie pakaļas. Vēl ir pāris āras darbiņi, kas ir, tas ir kaut kāda ābo pēdējā jānovāc. Un, nu, protams, arī drīz laps vajadzēs sākt grāt. Bet, nu, tas jau tā. Tas jau tā, tas vairs tā nedēļ, tā kā dega fasāde nobeigt. Bet, nu jā, ko jūs redzat, nu vienīgais nākušu pavasari, es vienkārši ņemu noīriešu pa stalažus un uzmaukšu visai sienai, un vienkārši pa sienai maukšu vēlreiz pāriešu ar līmi pāri, nu, vien tādu plānu kārtiņu izlīdzināt, lai smuki ir, jo sienas, tie puķiki paši arī nav vienādi un līdzeni, zin kā. Un arī loģiski, ka vienam armējot karstumā paliek bišķiņ šūs, tāds bišķiņ, nu, nedaudz, bet ir. Tā kā jā, tā smuka vienkārši tāda plāna kārtiņa visai vēl pārlaista līma pāri un tad dekora pāri, nu, pavasarī kaut kad, jo es jau reāli, nu, daudz pa senu sāku visu šito pasākumu, tāpēc, ka, protams, ka bafam vajadzēja iekārtot pagalmi, ja vajadzēja siltumnīcu uzlikt, ja vajadzēja lapenu uztaisīt pa pusu vasaru, vajadzēja āra dušu ar bočku uzlikt, nu, protams, jo ne tas bija daudz svarīgāk nekā fasādu nosiltināt. Un tad, ka rudenī atapos, ojohai, dītu, tās jau ziemais stūri, jau sāk fasādu siltināt, ne? Man liekas, ka pareizāk bija pavasarī jau sāk fasādu taisīt, bet, nu, jā, nu, baigi gribējās visu šito pasākumu, bet tā kā pagalms ir iekopts, un nākoši vienkārši pavasarī, kā ķeršos klātā, tā arī dabeigšu pa fasādes, un un gatavs. Tā kā, jā, bet, nu, viss, tagad sāksies rudens, bišķiņ jāatvelk elpu no visiem tiem remontiem. Jo ir pat reiz līdz kliņķiem, zin kā, gribas arī atvilkt kādu elpu, kaut kur, nezinu, aizbraukt ciemos vai vienkārši paskatīties, nu, filmu kaut kā, ja nevis tikko rīts no brīvdienām vienkārši aiziet putras maisīt un darīties, nu, līdz kliņķiem vienā brīdī. Tā kā, jā, bišķi jāatvilkt elpa, un tad jau varēs sākt kaut kādus iekšas darbiņus tur, protams, taču arī tur vēl daudz kur remontēt. Nu, pamazām, zin kā, īpaši neiespringstot, lēnā garā kaut kādu vienu istabiņu tur pačubināt un tā kā tā. Labi, viss, es domāju, ka pieteikti mļurkstēt. 13 minūtes ir nopļurkstāts. Tas ir tas, ko es jums gribēju parādīt. Jā, man šodien vēl brīvdiena, rīt ir trešdiena, trešdiena, ceturtdiena es iešu strādāšu valsts meži, uzmaukšu divdienu mājiņu un tā. Brīvdienās man zemsardz, sestdiena, svētdiena šitā te zemsardz jāaiziet. Es jau kaut kādu tur mēnesi atpakaļ pieteicos šitām brīvdienām, tur tāds interesants pasākums būs. Jāizlaiž. Un tā kaut kā. Un jā, es domāju, ka rīt trešdien, ceturtdien paņemšu kameru līdzi, uzfilmēšu kaut kādu kokudēju viģiku, pa divām dienām safilmēšu valsts mežus. Tā kaut kā, jā. Viss, labi, davai, gaidiet nākošu viģiku, tiekās, davai, čau.